Re! Viss ēters ir te! Berlīnes kinofestivālam šogad tika pieteikts rekordliels skaits – ap 7000 jauno filmu. No tām galvenajam konkursam atlasītas 18 filmas. Draudīgās epidemioloģiskās situācijas dēļ starptautiska mēroga zvaigžņu bija maz, bet uz sarkanā paklāja festivāla laikā tomēr iznāca vairākas aktrises Žiljeta Binoša un arī Emma Thompsone. Es jūtos diezgan dīvaini, ir diezgan klusi, kas no vienas puses ir jauki, bet nesalīdzināmi ar to, kā tam vajadzētu būt normāli. Tomēr esmu tik aizkustināta būt šeit klātienē. Jau pirms festivāla tika ziņots, ka zelta lācis par mūžu ieguldījumu tiks pasniegts franču izcilajai aktrisei Izabelei Pērai, kuras kinobiogrāfijā ir ap 100 filmām. Taču, diemžēl, Ipērai tika konstatēts Covid pozitīvs, un ceremonijai viņa varēja sekot tikai attālināti un balvu nogādās viņai uz mājām Parīzē. M. Naita Šemalāna vadītā žūrija šogad savos lēmumos izcēla tieši sievietes, režisors un arī aktrises. Berlīnes kinofestivāls bija paziņojis, ka tiek atcelts balvu dalījums sieviešu un vīriešu lomās. Tā vietā tika pasniegta balva par labāko aktieru darbu otrā plāna un arī galvenajā lomā. Abās kategorijās uzvarēja aktrises. Thank you so much and Liels paldies lieliskajai žūrijai, kurā apvienojas tik dažādu kultūru cilvēki, kurus visus vieno kaislība pret kino. Šī ir Berlināle. Liels paldies. Es veltu šo balvu visām mātēm, kuru mīlestība spēj pārvarēt jebkurus šķēršļus. Liels paldies. Aktrise tik godalgota par lomu, kurā māte cīnās par savu dēlu atbrīvošanu no Guantanamo cietuma filmā Rabija Kuraza pret Džordžu Bušu. Sudraba lācis žūrijas balva meksikāņu režisors Natālijas Lopesas Galardo trillerim par puisi un viņa skolotāju un viņu aizrautību kopā Zakt. Bet zelta lācis piešķīra spāņu režisorei Karlai Simonai par filmu Alkaras, kas ir stāsts par persiku audzētājiem lauku ciematā, kuru dzīvesveidu draud izjaukt iecera dārza vietā uzstādīt saules baterijas. Es gribu pateikties savai ģimenei, kura visu mūžu audzējusi persikus, un tāpēc es šo stāstu varēju tik personiski izstāstīt. Viņš ir tik spīdīgs, bet es šo lāci gribu veltīt mazo saimniecību zemniekiem, kas dara šo grūto ikdienas darbu un kopj savu zemi. Kaut arī laureāti Lēja Laimes Asaras žūrī izpelnījās kritiku par vairāku nozīmīgu Eiropas filmu ignorēšanu balvu sadalījumā. Daira Aboliņa, Latvijas televīzija.